Re! Viss ēters ir te! 1960. Gadā tika dibināta populārā grupa Bītli, Rīgā atklāta VF kultūras pils un notika pirmie Latvijas skolu jaunatnes dziesmu un deju svētki. 60. Gadā studijas noslēdz arī 19 jauni aktieri, kuriem tagad veltīta izstāde Edvarda Smiļļa teātra muzejā. Visi bija kaut kur mēs tādi vienādi. Un neviens nedomāja par to, kas ar mums tālāk būs, pēc ka mēs beigsim skolu. Ja? Un tas jau tik vēlāk radās, kad aiziet vai uz teātri, vai tu jūti, ka tev, vai tev kaut kur ņems vai neņems vai ne. Un tad katrs kā mācē, tā darīja. Latvijas teātra vēsturē sevi ierakstīja Suldis Pūcītis, Inte Tirole, Āris Rozentāls, Ausma Ziemele, Dina Kvelde, Tamāra Soboļeva un citi tālaika kursabiedri, kas par profesionāļiem izauga kopā. Taču sākumā teātris ne visiem bija lielais sapnis. Bija jau tās atzīmes jau izlikts un tas saraksts, kas ir uzņemtas. Un es nu tagad saucu visu pēc kārtas, kas tur nāk interesēties un tā. Un es saku. Un tu esi? Tu? Par ko tad tu? Tev ne tev purns, ne tev talants. Viņa jau bija tāda mīlīga ļoti no ģīmē. Es biju lauciniece, kas neko nezināja ne par teātri, ne par iti, ne kaut ko. Kursa vadītāja bija profesore Vera Baļuna, kas rakstīja, lai izveidotu šos jauniešus par aktieriem, atklātu viņu personības, nepārtraukti bija vajadzīga pedagogu ticība studentiem, ka tieši viņi ir tie, kas būs spējīgi soļot līdzi vecajai teātru audzei. Faktiski visi 19, kas beidza, visi savu mūžu radošo strādāja teātrī. Arī vai runas pedagoģijā, vai pedagoģijā kā tādā, kā Jasliņa Menziņa. Tas ir fenomens, jo pie tādas skaitļa, ka visiem ir tas darbīgais mūžs, nu, tas ir brīnišķīgi. Tā tad nozīmē, ka ir talanti tajā laikā uzņemti un ir bijis ļoti veiksmīgi ievirzīts tas darbs, lai varētu strādāt. Tas prieks, ka tu uzie uz skatos un tu vari darīties kaut ko. Un tu saki to savu tekstu un zāle sāk smieties, jā. Un arī tad citreiz bēdīgas lietas un asaras mirstu. Es dabūju aplausu pēc tam, un tajā laikā reti varēja dabūt aplausu. Man tiešām ir vislabākā atmiņā tas tie vecie kolēģi un tie, kas strādāja. Izstādē par teātra fakultātes 4. Izlaidumu aplūkojamas fotogrāfijas, izrāžu rekvizīti, afišas, programmiņas un citas laikmeta liecības. Iegrimt atmiņās par 60. Gada kursu būs iespējams līdz rudenim. Anete Ašmane, Pēters Barkēvičs, Latvijas televīzija.